redzētāji, Bestvar Sporta televīzija aicina jūs uz Zemgales olimpiskā centra futbola laukumu uz divu Olegu dueli. Olega Kubreva, vadītais futbola klubs Jelgava, uzņem Olega Kononova, vadīto Riga futbola klubu pašreizējo titula īpašnieku. Divus vārtus, nu principā trīs gūti vārti, bet no tos viens atcerēsimies. Daugavpilieši paši ieraidīja bumbu savos vārtos un skaitās Fjodorovs. Izskatījās, ka Vladislavs Fjodorovs bija visveiklākais, izmanīgākais un droši vien arī veiksmīgākais vārtu priekšā. Paskatīsimies vēlreiz, tur Debelko cīnās. Jā, Fjodorovs bumba trāpa viņam pa plecu. Debelko piespēles brīdī aizmuguras nebija. Ko darīs Debelko piebremzē? Kololo! Neizdevās piespēt doma, bija ļoti labi Brisola jau. Tieši arī skrēja pretī bumbai un gaidīja iespēju izpildīt sitienu. Vaņickis iegiet sodlaukumā piespēlē uz tālos tabu. Račenko bija iespējas, bet Ritvars Rugins bloķēja sitienu, palīdzēdams savam vārtsargam. Garām vārtiem. Pāri mūrim, bet garām vārtiem. Vēlreiz gandrīz go vārtas rīdzinieki. Ne, būs brīvsitiens, būs atstiens no vārtiem. Neizdevās uzreiz fiksēt. Un atkal Vladislavs Fjodorovs. Fjodorovs. Krušatins. Pa pārliktni trāpa Krušatins. Ne, bumba atlaca laukumā. Bumba atlaca laukumā pilnīgi noteikti. To bez jebkāda atkārtojuma varēja paspēt pamanīt. Jā, Jelgavai bija iespēja. Bumba atlaca laukumā. Līnijas priekšā Emeka Basils. Pagājuši sezonu viedreiz virslīgā spēlē. Viņš bija RFS otrajā komandā. Note 2-0. Jelgavnieki iekrīt aizsardzībā. 2-0. Petersons. Armands Petersons. Manuprāt, guva vārtus. Un šādos gadījumos mēģis teikt, atveda paši sev. Drīkst bumba šādi atrasties, jo pilnībā ārpus sektora tā nedrīkst būt. Tā drīkst būt. Pāri vārtiem sit Basils, apsteidza viņš visus, bet netrāpīja. Mēs pagājušajā 24. Savulaik trīskārtais Latvijas čempions ar Ventspili, divkārtais Latvijas čempions ar Rīgu. Rodžeram lieliski iespēja. Gribēja ierēdīt starp kājā vārtsargam bumbu vārtos, bet nē. Kļūp rezultatīvāko. 9 gūti vārti un spēle Liepājā aizmugurē. Laikam tomēr ne, ja neatskan tiesnešu svietu. 3-0. Šoreiz Rodžers rīkojās daudz. Rūpīgāk, ne tik pavirši kā iepriekšējā reizē. Nu viss, spēle beigusies. Stūra sitiena vairs nebūs. 3-0. Riga futbola klubs uzvar un arī čempioniem tagad ir 9 punkti, bet 9 punkti 4 spēlēs. RFS komandai ir 9 punkti 3 spēlēs un RFS jau šovakar var atkal kļūt par vienīgo līderi, protams, ja uzvarēs vai nospēlēs kaut vai neizšķirti Liepājā.